Daugavpilī sabiedrisko tualešu trūkuma problēma vienmēr ir bijusi aktuāla, taču tā īpaši sāsinājās līdz ar koronavīrusa pandēmijas sākumu un daudzu publiski pieejamo tualešu slēgšanu. Tagad, kad ir iestājies silts laiks un epidemioloģiskā situācija uzlabojas, pilsētas ielās kļūst arvien vairāk cilvēku un nepieciešamība pēc sabiedriskajām tualetēm ir pieaugusi. Uzsākt diskusiju par šo tēmu ierosināja Turisma informācijas centrs, kur pilsētas iedzīvotāji un viesi vēršas, lai uzzinātu ne tikai par turisma objektiem, bet arī par triviālākām vietām. Šobrīd sabiedrisko tualešu nepieciešamību pilsētas centrā pastiprina tas, ka ir slēgtas ne tikai kafejnīcas, bet arī vairākas maksas tualetes. Lai gan pēkšņas vajadzības gadījumā var izlīdzēties ar pilsētas ielās uzstādītajām kabīnēm, tās ir ļoti neērtas bērniem, sievietēm un cilvēkiem ar fiziskiem ierobežojumiem. Lai piedāvātu alternatīvu, pašvaldība nolēma iespējami īsā laikā atjaunot sabiedrisko tualeti Saules un Gimnāzijas ielu krustojumā, kas bija slēgta 18 gadus. Tāda problēma pārstāv turistiem, jo kad atbrauc turistu grupa, viņi vienmēr pirms ekskursijas prasa, kur ir tāda vieta, kur viņi var aiziet. Bet jau pēdējā nedēļa un šonedēļa jau pārstāv tāda problēma, ka Sola centra tualete ir slēgta. Un pilsētās iedzīvotāji redzēt, ka tas ir rakstīts turisma informācijas centrs, nāk pie mums un prasa informāciju, un mums pagaidām nav ko atbildēt. Vienīgi tikai tas paliek zili tualeti. Un mēs esam pateicīgi, ka pilsētas vadība uzreiz reaģē uz šo jautājumu, uz šo problēmu. Pilsētas vadību un atbildīgo dienestu speciālisti apsakoja telpas gimnāzijas ielā 31 un secināja, ka ir nepieciešams veikt remontu pašvaldības spēkiem. To ir uzdots pabeigt līdz maija beigām. Ņemot vērā ēkas konstrukcijas īpatnības, pagaidām tajā būs apgrūtināta piekļuva cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Taču šo problēmu nākotnē ir plānots atrisināt. Konkursa kārtībā tualeti apkalpos privātā firma. Analogisks konkurss tiks rīkots arī sabiedriskajai tualetei Daugavpils cietoksnī, kas pagaidām ir slēgta, bet ir ļoti nepieciešama, jo tuvojas turisma sezona. Maija vidū pie Dubrovina parka un Centrālajā parkā tiks uzstādīta stacionārās tualetes konteineri, kas tur atradīsies līdz septembrim. Sabiedriskā tualete tiks ierīkota arī pie atpūtas zonas stropos. Sižeti sagatavo Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.